Re, viss ēters ir te! Cik liels šogad būs mācīt spēks un cik vēla ir mācīt vēlme? Par to mēs runāsim turpmākajās minūtēs, jo jau tieši nedēļu ikvienai skolai Latvijā ir iespējams pieteikt skolotāju amata vakances nākamajam mācību gadam, lai skolas komandā uzņemtu jaunos skolotājus no izglītības projekta Mācīt spēks. Kāda ir skola aktivitāte aicinot jaunos speciālistus pie sevis un kā pedagogu krēslā sokas projekta pirmā iesaukuma dalībniekiem? Mums pievienojas nodibinājuma iespējamā misija skolu piesaistes vadītāja Ruta Zahārova un Latvijas universitātes otrā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas skolotājs direktora asociētā profesora Ieva Margeviča Grīnberga. Labrīt! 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 Mēs par šo projektu Rīt Panorāmā runājām pirms vairāk nekā mēneša, tieši marta sākumā, kad nu pat bija beigusies pieteikšanās skolotāju izglītības projektam, kur, kā jau mēs esam arī stāstījuši, tātad 100 jauniem speciālistiem iespēja apgūt skolotāju profesiju. Noteikti tagad to kopējo aktivitāti var salikt puzli vienotā rāmītī par gan tiem, kas vēlas kļūt par skolotājiem, gan tiem, kas vēlas viņus piesaistīt. Nu, kā tad jūs teiktu, Ruta, vispirms, būs balans starp pieprasījumu un piedāvājumu šajā iesaukumā? Balans būs, ir ļoti liels pieprasījums un ļoti liels piedāvājums, teikšu, kā ir. Interesi par projektu šogad ir izrādījuši ļoti daudz cilvēku, vairāk kā 1000 pieteikumus saņēmām no cilvēkiem, kas vēlētos kļūt par pedagogiem, mainīt savu karjeru, līdzinējo darbošanos un kļūt par skolotājiem. Šobrīd ir tikai nedēļa, kā skolas piesaka vakances, bet arī esam saņēmuši jau vairāk kā 100 aktuālās pedagogu vakances. Tā kā mēnesim turpinoties un saņemot vairāk pieteikumus, es ar pilnu pārliecību varu teikt, ka vakances būs no kā izvēlēties mūsu projekta dalībniekiem un dalībniekiem būs iespēja nonākt skolā un uzsākt savus pedagogu gaitas. Nē, tad liekas, ka tā kā uz izķēršana apmēram būs, un tā jau būs tā labā ziņa, bet līdz šim projektā mācīt spēks apmācītie jaunie skolotāji, kas jau strādā skolās, ko viņi saka par šo darbu? Jā, varbūt es varu komentēt. Būtībā gan skolas, gan jaunie pirmā gada studenti ir ļoti, ļoti apmierināti un jāsaka, ir tikuši pāri šiem Covid laika izaicinājumiem un ir iejutušies skolā un par to arī liecina, ka nav liels atbirums, ja pavisam mas un tas nav saistīts ar grūtībām skolā, bet ar personiskajām, ja ar veselības stāvokli, tā kā mēs varam būt gandarīti par pirmā gada rezultātiem un arī atsauksmes no skolām, no skolu vadībām ir ļoti labas un tas arī tas, kad ļoti liela interese no skolām ir tikt pie šiem skolotājiem, ir tā, ka zvana, raksta, vai mums tiks šogad, jāsaka, kad arī skolu starpā ir konkurss, jo parasti ir 300 vakances, ir vairāk tiek pieteiktas un ne visām skolām mums ir ko aizsūtīt, ja tā kā ne tikai jaunie topošie skolotāji iztur konkursu, bet arī skolas tiek atlasītas un rūpīgi izvērtētas. Jā, nu šobrīd arī runājot par šo pirmo iesaukumu, tad redzam statistikas datus, kurās pilsētās cik daudz speciālistu ir uzsākuši darbu, redzam, ka visvairāk Rīgā, Rīgas reģionā 63, Vidzemes reģionā 7, Latgales 6, tikpat daudz 6 arī Zemgales reģionā un Kurzemes reģionā. Un šeit redzam arī mācību jomas pirmajā iesaukumā, tātad valodas 36 jauni skolotāji, matemātika 7, dabas zinātnes 17 arī. Un redzam arī citos, tātad tehnoloģijas 12, sociālās un pilsoniskās mācības 10 skolotāji, veselības un fiziskās aktivitātes 4 un savukārt kultūras, izpratnes un pašizpausmes mākslas 3. Bet, nu jā, savukārt, ja mēs runājam par otro iesaukumu, tad to dalībnieku portretu arī noteikti vajadzētu ieskicēt par to, kādas jomas pārstāv viņi, jo, protams, ka ir dažādi mācību priekšmeti, bet ir arī dažādas sfēras, no kurām nāk šie speciālisti. Šeit mēs portretā redzam, ka vidējais vecums ir 34 gadi otrā iesaukuma dalībniekiem, vidējais darbstāžs savukārt 7 gadi, ja tā raugāmies. Un, varbūt tad jūs kāds komentārs tiešām par šīm sfērām, no kurienes tad vairāk sociālas, humanitāras vai eksakti inženieriskas nāk šī jaunā iesaukuma. Jā, un par to portretu, kas tad modina cilvēks arī pieteikties mācīt spēkam?
Jā, varbūt situācija ir diezgan līdzīga, kā tas bija pagājušajā gadā, tikko arī redzams ekrānā. Nu, vienīgi palielinājusies ir sociālā un pilsoniskā joma. Ļoti, ļoti daudz piesakās tieši uz valodām, matemātiku, kas arī priecē dabas zinātnes. Es domāju, ka tieši tur, kur visvairāk arī trūkst, nāk jaunie papildu spēki. Sigita Lūdzu, kā... Es varbūt papildināšu, viens no motīviem, ko dalībnieki arī uzrāda, ir vēlme iesaistīties izglītības procesos, sniegt savas jau iegūtās zināšanas un darba pieredzi, tālāk dot skolēniem ieskatu tajā, kā tas, ko viņi mācās skolā, var noderēt arī tālāk darba šajā dzīvē, izvēloties karjeru. Tas ir ļoti svarīgi sasaistīt to, ko mācās skolā, ar to, ko pēc tam tālāk izmantos reāli darbā un ikdienā. Starp citu, manuprāt, jā, starp citu gribēju pajautāt, vai jaunais šis kompetenču mācību saturs mācīt spēka ļaudis nebiedē, jo diezgan daudz no dažādas atsauksmes ir dzirdētas no pedagogiem, kas gadiem ilgi strādājuši skolās. Nu, jā, varbūt no studentu puses nē, jo viņi jau nāk no vides, viņi ir tie, kas arī spēj demonstrēt savas kompetences. Viņiem nav tā iepriekšējā pieredze, kas ir skolotājiem, kas ilgus gadus ir strādājuši. Tā kā viņiem nav jāizkāp no savas komforta zonas, viņi uzreiz uzsāk darbu kompetenču pieejā. Tā kā tas varbūt arī atvieglo viņu ceļu. Varbūt sarunas nobeigumā tomēr par tām pašu skolotāju mācībām dažos vārdos izstāstiet, kas tad viņiem tagad ir priekšā? Labi, atlasīti ir skolas piesakās, tur arī vairākās 100 vakances, kā teicāt, bet kas tagad būs jāiziet kāda šķīstītā, teiksim, cauri jaunajiem atlasītajiem, lai varētu nokļūt šajās skolās? Kas viņiem tagad priekšā? Kā adresēs viņus? Jā. Viņiem ir priekšā vasaras studijas, kurā sadarbosies visas trīs iesaistītās universitātes Liepājas, Daugavpils, Latvijas un iespējamā misija. Tad divas intensīvas nedēļas ar universitāšu mācīt spēkiem un pēc tam vēl nedēļa ar iespējamās misijas kolēģiem, tātad nometni. Nu, plānojam, ka viss izdosies nometni ar bērniem, kuri jau būs pirmā saskars, vēl varēs izmēģināt jau savus spēkus pirms došanās skolā. Un tad no septembra sākās studijas jau katrai grupai savā augstskolā, ja vasarā viss ir kopā, tad no septembra atsevišķi. Un tad veselu gadu studijas pilnveidas grupas kopā ar iespējamo misiju. Un tad gala rezultātā jūnijā studijas tiek pabeigtas. Nu ko, lai ne tikai mācīt spēks, bet arī mācīt prieks un mācīties prieks visiem, kas šajā projektā iesaistīti arī tiem, kuri ir skolēni, mācīt spēka pedagogiem. Un paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies.